Jaunieši bieži jautā, vai ir nepieciešams studēt loģistiku. Nu jau droši varu teikt, ka Latvijā noteikti ir vieta loģistikas attīstībai, jo Latvija vienmēr ir bijusi krustcelēs. Citi to sauc par likteņu krustcelēm, mūsdienās to sauc par biznesa krustcelēm. Un šajās krustcelēs vienmēr ir vieta cilvēkiem, kas zina, uz kurieni novirzīt to vai citu plūsmu. Un tā ir loģistika. Loģistika ir visi mūsu procesi ikdienā, un tie cilvēki, kuri saprot loģistiku, augstāk kotējās, labāk saprot procesus un viņus novērtē. Tāpēc, ja jūs domājat par to, vai mācīties loģistiku, silti iesaku dariet to, jo Latvijā loģistikas speciālis būs vajadzīgi. Kas varbūt RTU bija interesanti, es domāju, ka viņi bija vieni no pirmiem, kas uzsāka šo loģistikas novirzienu un tieši tādā ekonomikas un operāciju menedžmenta novirzienā. Jo citi, kas iesāka loģistiku, bija vairāk tieši uz transportu orientēti, bet loģistika, kā jūs zināt, ietver vairākas procesus, ne tikai transportu. Otrs, kas bija, ko es novērtēju, ir tas, ka SESMI bija ļoti laba angļu valodas pasniegšana. Tas, protams, ka mūsdienu biznesa arī ir ļoti svarīgs faktors. Un trešais tāds būtiskais faktors bija, ko jau deva RTU iespējas, bija tas, kad man bija tā izdevība aizbraukt braucienā uz Beļģijas universitāti. Ja tā skatāmies, tad arī kāpēc es izvēlējos Tehnisko universitāti, bija tieši tas iemesls, ka es domāju, ka Latvijā uz to brīdi nebija tāds pedagoģiskais sastāvs, kam būtu ekonomika asinīs un kas zinātu, ko nozīmē ekonomika kā tāda. Ja? Un tāpēc es novērtēju tieši Tehniskās universitātes to, tās tehniskās zināšanas, kam ir, var teikt, mūžīga vērtība. Un zinot to, ka tāda tukša ekonomika ilgi nepastāvēs, kad vienmēr būs kaut kāda ražošana, inženieru darbība un tam līdzīgi, tad, protams, ka Tehniskā universitāte iedod arī šo pamatu. Tie, kas meklē savu ceļu dzīvē vieni paši, tiem loģistika visnoteikti nebūs īstais aicinājums. Loģistika ir komandas bizness, jo ķēdītes ir ļoti garas, un spēt vienoties par vienādiem principiem, jeb darbībām šajā ķēdītē ir tas, kas veido komandu. Tāpēc loģistikas speciālisti jūs esat komandas vēlētāji, lai lūgtu komandā. Šeit ir ļoti augsts mācību līmenis, lieliski pasniedzēji, un studiju maksa ir ļoti pievilcīga, lai izvēlētu šo fakultāti kā savu studiju vietu. Telpas mums ir, teiksim tā, labāk nekā labas. Atvieglo mācību uztveri, visi projektori, visi monitori, un informācija vienkārši ļoti viegli uztverama, ja tu vēlies studēt, te ir tas iespējams. Universitāte ir kā zinības trūklaku, un studenti ir šeit, lai dzertu. Es atnācu un sapratu, ka tiešām man patīk mācīties tieši šajā programmā.